Re! Viss ēters ir te! Galerijā istabas skan Jurjānu smiekli. Abas māsas, mākslinieca sieva un Kristīna un brālis, informatikas skolotājs Pāvils, atceras ģimenes atmosfēru māmas Aijas Jurjānas gleznā, kurinātāja ģimenes portrets ziemā. Atvēršanas svētku šovakar piedzīvos izdevniecības Nepatnas monogrāfiskais mākslas albums Jaunības avots Aija Jurjāne. Katras nodaļas sākumā ir kāds Aijas pašportreta zīmējums, un tur var redzēt, kā viņa pati sevi ar zināmu ironiju un grotesku attēlot cauri gadiem. Viņa ar savu oriģinālo dokumentalitāti ir izraisījusi interesi par sievietes likteni, kā var pašapzināties un izdzīvot cauri laikam radoša personība, kas grib būt gan mākslinieci, gan skolotāja, gan ģimenes māte. Gleznotājs un ilgadējās Jaņa Rozentāla mākslas skolas pedagoģis Aijas Jurjānas bērni nolēmuši izveidot mammas vārdā nosauktu stipendiju. Mēs izdomājām, ka vajadzētu izveidot Aijas Jurjānas stipendiju mākslas skolas skolniekam. Tā atbalstot kvalitatīvu, daudzsološu, radošu, jaunu personību. Viņa ir veltījusi savu mūžu gan mums, gan savam aicinājumam mākslai un tieši pedagoģijai mākslā. Un, nu, savā ziņā arī vairot to, ko viņa ir iesākusi un darījusi visu savu profesionālo mūžu Rozentāla mākslas skolā. Mums ir jāatbalsta, lai cilvēkiem šīs te prasmes attīstītos. Un tās prasmes ir tieši saistītas ar redzi, dzirdi, galvu, intelektu, sirdi. Un tas viss pa taisno nāk caur roku uz papīra. Un mēs gribam atbalstīt sākotnēji to, kas, zināmā mērā, ir klasiski dīdzis no glezniecības kompozīcijas zīmējuma. Pēc tam cilvēks var to pielietot jebkurā jomā. Pirmā Aijas Jurjānas stipendija tiks piešķirta mākslinieces dzimšanas dienā 18. aprīlī. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.